Šou piedāvā okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi šogetem. Sabīne, ko nu dari? Čīs, Sabīne? Ar visu šmaukstu atrāviet, nāc uz pārnām, lūdzu. Nu, ko jūs tagad darat abi divi, ko uz pilna divāna? Kas tad ir? Sorry. Ejam. Ierakstīšu piezīmi dienas grāmatā. Mierīgi! Paga mani mikrofoni! Nerunā. Ko tu bļāji man mirsu? Sapinterējies. Es nemaz neiesītu, nu? Šou piedāvā okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi šogetem.